Anita, es domāju, ka mēs varētu sākt, un tad jau tie, kas vēl steidzās, paspēs pievienoties, kamēr mēs iepazīstamies. Jā, labrīt visiem! Liels paldies par pievienošanos. Tiem, kas mani nepazīst, es esmu Anita Titova, Latvijas Privātā un Iespēju kapitāla asociācijas izpildirektore. Un tiem, kas nezina, kas ir šis vārds Iespēju kapitāls, kas mums ir mazliet mainītais asociācijas nosaukums, tad tas ir latviskotais angliskais termins venture capital, jeb nenodrošināts ieguldījums jaunu uzņēmumu un citu strauju un ambiciozu augošu uzņēmumu kapitālā. Un ko mēs šodien darīsim? Mums būs iespēja noklausīties Blue Bridge Technologies, kur attīstībai tā skaitā ir palīdzējuši Iespēju kapitāla fonda izaugsmes stāstu. To mums pastāstīs uzņēmuma izveidotājs un vadītājs Andrejs Strots, ko jūs jau redzat ekrānā. Un Andrejam stāstu palīdzēs izstāstīt ar jautājumu uzdošanu Raivis Leimans, BDO partners. Un jā, pirms mēs sākam klausīties, un es ceru, ka visiem ir tējas un vai kafijas krūzītes vai kaut kas cits, lai jūs varētu justies labi šajā brīdī, mazliet mācoties kaut ko jaunu vai dzirdot jaunu, bet vienlaikus arī izbaudot šo stundu patīkamā atmosfērā. Tad, jā, pirms mēs sākam, mazs atgādinājums, jautājums lūdzu uzdodiet rakstiski čata sekcijā. Tikko gan man uzrakstīja, ka tur dažiem no jums parādās disabled. Mēs atrisināsim to, tā kā, ja rodās jautājumi, tad rakstiet tur. Un, ja rodās kāds jautājums pēc webināra, tad droši meklējiet mūsu LVCA. Mūsu mājaslapā LVCA.lv jūs atradīsiet visu kontaktinformāciju, un tad mēs jau varam atbildēt uz konkrētākiem jautājumiem, ja tādi rodās. Un, ja rodās Raivim vai Andrejam, tad droši vien viņi arī pateiks, kā viņus un kur meklēt. No manas puses tad viss, Raivi, es redzu tavu smaidu, tad sāksim, es domāju, to, kas mums ir šodien plānā. Jā, Anita, paldies par ievadu. Sāksim. Mēs plānojam, ka saruna varētu būt uz kādām 40-50 minūtēm. Līdz ar to beigās vēl paliks laiks jūs. Un, ja paspēsim noķert, tad izrunāsim arī šos jautājumus. Jā, šodien ar mums kopā ir Andrejs Strots, kas ir kompānijas Blue Bridge Technologies izveidotājs un vadītājs. Un mēs ar Andreju iepazināmies 2022. gadā, kad notika šīs kompānijas pārdošanas darījums. Šajā darījumā pārstāvējām pircēju pusi Everfield, veicot kompānijas padziļināto izpēti un vēlāk arī piedaloties pašā pārdošanas darījumā. Līdz ar to man šis tas par kompāniju ir zināms, bet ir kāds laiciņš pagājis, un man arī noticis par šo laiku, un to mēs arī centīsimies pārunāt. Mūsu sarunu sadalīt, nosacīt tādos 4 blokos. Vispirms Andrejs iepazīstinās ar sevi un ar kompāniju. Tad mēs izrunāsim kompānijas finansēšanas un attīstības ceļu, tad pieskarsimies pārdošanas darījumam un visbeidzot izrunāsim, kā turpinās dzīve pēc kompānijas pārdošanas un kādi ir tās nākotnes plāni. Lūk, Andrej, ķersimies, tad vērsim pie ragiem. Un pirmais jautājums, tā kā mums šodien piedalās... Labrīt visiem! Labrīt, labrīt. Jā, tā kā mums piedalās dažādi auditorija, es pieņemu, ka daļa no mūsu viesiem varbūt jūs nepazīst tevi. Un sāksim tad ar to, kad lūkšu iepazīstināt ar sevi, kas tu esi, ko tu dari. Jā, laikam jau ir sanācis, ka es esmu tāds kā tas uzņēmējs recidīvists, kā serial entrepreneur. Un man ir bijuši vairāki biznesi un pieredze ar dažiem uzņēmumiem. Šis ir tas lielākais, ilgākais pēdējā laika projekts Blue Bridge Technologies. Viņš bija sācies 2007. gadā. Pirms tam bija sanācis, kad ir bijuši vēl daži
teiksim, pieredzes posmi un ir bijusi pieredze vēl ar 2 uzņēmumiem, kam ir notikušies exit, pārdošanās strateģiskiem pircējiem. Abi bija IT jomā. Un šis konkrētais jaunais uzņēmums 2007. Gadā bija tāds kā nākamais posms. Un zināmā mērā tas bija arī tā kā reakcija uz to iepriekšējo, uz to iepriekšējo pieredzi, kur man likās, ka man gribās varbūt mazāk no pārdošanas un tāds varbūt kaut kādā nedaudz citā jomā. Un mēs veidojām to biznesu arī ar tādu mērķi, lai būtu bizness ar regulāriem ieņēmumiem, paredzamiem ar abonēšanas maksām. Tas bija viens no sākuma postulātiem, ko mēs gribējām izveidot. Plus arī tā kaut kāda joma ar sociālo nozīmi, tas arī kaut kādu lomu nospēlē, un tas ir tas, ar ko mēs sākām savā laikā. Jā, un kā es teicu, Blue Bridge Technologies izveidots bija 2007. Gadā, faktiski no nulles, lai gan izmantojot preču zīmi, kas bija palikusi pāri no iepriekšējiem darījumiem, kad pārdodot uzņēmumu to preču zīmi mēs nepārdevām un varējām viņu izmantot atkārtot. Un to mēs kā plusu novērtējām arī vēlāk. Jā, un tas pirmais bizness, kas sākās, un tā pirmā ideja bija risinājums veselības apdrošināšanas darījuma apstrādei, kas bija domāts, lai atvieglotu to procesu, vienkāršotu un automatizētu. Jā, norēķini starp iestādēm un apdrošināšanas sabiedrībām tieši veselības apdrošināšanas jomā. Un tālāk jau viss tur sāk attīstīties, un tad jau mēs arī nonācām arī veselības iestāžu automatizācijas jomā. Tas jau kļuva par lielāku biznesu. Laikam 2 vārdos tas ir tas vēstures stāsts. Jā, paldies, ļoti interesanti. Runājot par tiem iepriekšējiem biznesiem, es saprotu, tie arī bija IT jomā. Un, kā tu pats vispār nonāci līdz šai jomai? Jo tomēr tas tāds, no šodienas perspektīvas raugoties jau salīdzinoši sens laiks, un tad šīs IT lietas nemaz nebija tik populāras. Tā gluži nav. Viņas varbūt nebija tik populāras vai nebija tik izplatītas, bet IT jau sita augstu vilni pietiekami labu laiku. Tik sens es tomēr neesmu, kad tas būtu kaut kāds 20. gadsimta sākums, ja, kad vēl nebija tāda lieta. Es biju studējis radiotehniku un Rīgas Tehniskajā universitātē, un pēc studijām studiju laikā jau nonācu elektronikas un skaidrošanas tehnikas institūtā, Zinātņu akadēmijā, no turienes pastrādāju, un tad jau tālāk sākās visāda attīstība un biznesi, kas ap to grozījās. Un pirmais bizness bija saistīts ar IT tehnikas vairumtirdzniecību, kas bija 90. gadu pirmajā pusē. Un to biznesu attīstījām kaut kādus 10 gadus, un tas bija ļoti dinamisks laiks, kad IT tehnika lielā mērā bija faktiski investīciju objekts. Jo tajā brīdī, kad bija nenormāla inflācija, tad šis bija viens no veidiem, kā saglabāt vērtību saviem līdzekļiem. Bieži vien darīja tādas tas bija investīciju produkts, kad pirka datoru, nolika viņu kastēs uz 2 mēnešiem, pēc 2 mēnešiem pārdeva jau ar cenu, kas bija aktuāla tajā brīdī, ja, bet nauda nezaudē vērtību. Tā ir atbilde uz to, cik IT bija nozīme, viņi bija drusku citādāka, bet pilnīgi noteikti IT bija svarīgs jau tādā kontekstā. Protams, IT saturs ir mainījies kopš tā laika, bet viss pārsvarā dzelžu aprīkojums, viss tas IT tehniskais, tehnoloģiskais aprīkojums, tas jau ir labu laiku mūsu dzīvē.
Vai tās kompānijas, ko tu iepriekš attīstīji un pārdevi, arī bija saistītas ar programmatūras izstrādi, vai tas bija vairāk tāds klasiskāks bizness ar dzelžiem? Tas bija klasiskāks bizness. Tātad viens, kā es minēju, tas bija vairumtirgotājs, tas bija IT produktu vairumtirgotājs, kas nodarbojās ar to, ka importēja tās komponentes, kas ir vajadzīgas, pārsvarā specializējoties uz datoru tīkla aprīkojumu ar fokusu, bet arī datoru komponentes un nedaudz no specializētās programmatūras, pārsvarā atkal datoru tīkliem. Un otrs uzņēmums nodarbojās ar daudzām lietām, gan ar infrastruktūras projektiem. Pirmais vairumtirgotājs strādāja ar tālāk pārdevējiem, ar citiem uzņēmumiem, kas strādāja ar gala klientiem. Viņš bija distribūcijas jomā, tādā izplatītāja lomā. Bet otrs uzņēmums nodarbojās tieši ar gala klientu projektu realizāciju, gan ar aprīkojumu piegādi, tīklu projektu izstrādi, infrastruktūras piegādi, tur ar daudziem. Un lieli virzieni viņam arī bija mazumtirdzniecības automatizācija, visas tās kases sistēmas, kas apstrādā darījumus mazumtirdzniecībā. Tas bija. Un arī vairāk citas vēl vertikālas. Izklausās, ka tas ir bijis tāds labs pamats, lai sagatavotos Blue Bridge tehnoloģijas biznesa modelim. Viņš katrā šajā pieredzē kaut kas ir, vai nu viņš sagatavo droši vien viss, kas mūs sagatavo kaut kam, ja, katrs tur solis un katra pieredze ir kaut kāds solis tur uz to nākamo pieredzi. Vai nu tā ir kaut kāda liela sagatavošanās, nezinu, bet pilnīgi noteikti tas bija pamats arī tam, kad mēs varējām šādu uzņēmumu sākt un attīstīt, jo mēs tagad nonākam jau daļai pie tā otrā punkta par finansējumu, jo uzņēmumu sākuma fāzē mēs pirmos 4 gadus viņu attīstījām par saviem, šajā gadījumā pārsvarā par tiem līdzekļiem, kas bija iegūti no iepriekšējām pārdošanām. Tad diezgan ievērojumu summu nācās ieguldīt tajā uzņēmuma attīstībā, jo sākumā uzreiz viņš nekļūst par peļņu nesošu un kaut kādu ļoti finansiāli pievilcīgu objektu. Un tad tālāk jau sākām skatīties, kas būtu jādara un kādā veidā varam attīstīt, arī iespējams piesaistot kapitālu. Jā, es noteikti gribu tev pastāstīt arī par Blue Bridge kompāniju nodarbojās, bet pirms tam vēl tāds provokatīvs jautājums. Tu acīm redzam, esi uzņēmējs ar pieredzi, un kā tu vērtētu tev, tas ir tāds uzņēmēja gēns, vai tā vienkārši sanāca, pamēģinot, likās, ka tas ir interesanti, un tu aizgāji uzņēmēja darbībā? Jā, par gēniem tas jau ir tas standarta jautājums, vai tur uzņēmēji dzimst vai top. Ja? Droši vien, ka te bija kaut kāda apstākļu sagadīšanās. Gēns tas pilnīgi noteikti nav. Man pēc definīcijas mani vecāki par uzņēmējiem nevarēja būt, jo tas bija cits laiks, un tad tas bija krimināli sodāms pasākums. Laikam jau tajā pirmajās darba vietās un tur, kur es nonācu par uzņēmumu vadītāju, par algotu darbinieku sākumā, man bija ļoti liela lēmumu pieņemšanas brīvība. Es tā kā vadīju uzņēmumā tas starptautiskais distribūcijas uzņēmums, vairumtirdzniecības uzņēmums, kur es biju sākumā par algotu vadītāju, es vadīju visus procesus valstī. Ja, jo tā kā country managers un tālāk es varēju tur pirkt daļas un galu galā es viņus arī izpirku visu. Bet tas man laikam sabojāja. Vienreiz uz tās adatas uzsēžoties, kad tu vari principā lemt pats, ko un kā darīt, tur ir zināma intoksikācija no tā nāk. Un, ja to sāk, tad pēc tam jau
diezgan grūti dzīvot situācijā, kad tev visu laiku kāds pasaka, ko darīt. Ja es pareizi saklausīju, tad tu realizēji profesionāliem terminiem runājot management buyout, ja vadības izpirkumu, ja, vienā no savām kompānijām. Jā, tiem pirmiem 2 uzņēmumiem tā tas arī notika, jā. Skaidrs. Atgriezīsimies pie Blue Bridge Technologies. Pastāst lūdzu, ar ko nodarbojās šī kompānija un kas ir tās pamat biznesa virzieni? Jā, nu, pamat biznesa virziens šobrīd ir datorsistēmas ārstniecības iestādēm, kas gan slimnīcām, gan poliklinikām, gan ārstu praksēm, kas ļauj vadīt gan pacientu informāciju, gan tos biznesu administrēt biznesa procesus, kas ir vadīt resursus, kas ir šajos ārstniecības uzņēmumos. Tas ir viens produkts. Otrs produkts ir risinājums joprojām priekš veselības apdrošināšanas darījuma apstrādes, kas apstrādā un automatizē to darījumu skaitļošanu starp iestādēm, norēķinus starp iestādēm un apdrošināšanas sabiedrībām. Nu, un ir arī tāds publiskais uz lietotāju vērsts produkts, tas ir portāls pie ārsta LV, kur var pieteikties ārsta konsultācijām, pie ārsta vizītēm, un tur ir gan klātienes, gan neklātienes konsultācijas ir iespējams. Tā kā šie ir tādi 3 virzieni un 3 produkti, kas mums ir. Skaidrs, es mēģināšu pārfrāzēt pats priekš sevis. Ja man ir apdrošināšanas polise un es aizēju uz veselības aprūpes iestādi, samaksāju par konsultāciju ar polisi, līdz ar to no manas naudiņa neprasa, tad es pareizi saprotu, ka tava kompānija ir tā, kas aizkadrā nodrošina šos norēķinus ar apdrošināšanas sabiedrību. Jā, to visu pat, ne norēķinu, bet tieši to apskaitīšanu, skaitļošanu. Jā, tas aprēķins notiek ar mūsu palīdzību, jā, par to, kad rekurte Raivi pazīst šī apdrošināšanas sabiedrība kā savu apdrošināto personu, un par šādām procedūrām ir gatava samaksāt summu X, un vēl Raivim pašam ir jāsamaksā vēl summu Y. Jā, tas aprēķina rezultāts, tas ir tieši tā ir tās sistēmas funkcija. Gan datu apmaiņa, kas ir saistīta kopā ar visu šito pārsūtīšanu līdz apdrošināšanas sabiedrībām, gan tā skaitļošana. Skaidrs. Un Blue Bridge Technologies ir vienīgie, kas kaut ko tādu piedāvā? Vai ir kaut kāda cita risinājuma? Mēs strādājam ar visām apdrošināšanas sabiedrībām Latvijā. Ir daži apdrošinātāji paši arī veic līdzīgus aprēķinus, un viņiem arī darbojās sistēma, bet mēs pildām to funkciju, ka mēs savācam datus no tirgus un nododam viņus apdrošinātājiem. Mēs neapstrādājam 100% visus darījumus šajā jomā, jo apdrošinātāji apstrādā viņus arī paši. Skaidrs, kaut kādu daļu. Kā jūs nonācāt līdz šādai idejai? Vai pirms šī risinājuma izstrādes nekā tam līdzīga nebija? Bija kaut kāda problēma, ko jūs saskatījāt kā nepieciešama? Tas bija tāds, anekdotisks stāsts, kad vēl tajā brīdī, kad es biju pēc tiem exitiem un skatījos, ko darīt, un sanāca iet pie ārsta. Un es tur aizgāju lepni ar savu zelta polisi un atnācu pusstundu pirms darba beigām. Un doktori man toreiz teica, vai jūs tagad maksājiet naudā par šo vizīti, vai nākat rīt. Tāpēc, ka šodien tagad pusstundā atlikušā, gan jūs apskatīt, gan visu apstrādāt, visus papīrus tur sarakstīt, mēs nekad nevarēsim priekš apdrošināšanas. Tad loģiski, ka rodās doma, ka jābūt kaut kādam labākam veidam, kā to darīt. Tad sākām domāt, ko mēs tur varam darīt un tā. Un tad toreiz mēs bijām komandā ar vienu ļoti spējīgu programmētāju. Viņš bija spējīgs ātri uztaisīt prototipu, kuru mēs sacerējām, tad parādījām iespējamiem interesantiem, uztaisījām pilotu projektu šādam pasākumam. Un tad sākām virzīt to ideju un attīstīt.
Joprojām liekas, ka šis ir labs risinājums, un viņš arī nav viņam tik daudz analogu. Protams, tehnoloģija attīstās un iet dažādus ceļus, bet pasaules līmenī tas automatizācijas līmenis šajos darījumos mums Latvijā, es teiktu, pateicoties šim risinājumam, viņš ir ļoti augsts. Viņš citās valstīs, cik es arī esmu redzējis, viņš reti kur ir tāds, kam reālā laikā šāda apstrāde notiek. Skaidrs. Un otrs produkts, ja es pareizi saprotu, ir domāts ārstniecības iestādēm. Nu, teiksim, ja man ir ģimenes ārsta prakse, tad es varu izmantot jūsu risinājumus un ko es ar tiem varu izdarīt vai sasniegt. No ārsta prakses izmanto datorus savā praksē, jo viņiem ir jāvada kaut kur, jāievada pacienta informācija, jāskatās, kas tur ir, kādi ir ieraksti pacienta kartiņā, jāizdara visādi nosūtījumi, jāraksta receptes un tā tālāk. Jo ir arī prasības, ir valsts sistēmas e-veselība, un attiecīgi ir daļa no dokumentiem un daļa no darbībām, ko var izdarīt tikai saistoties ar e-veselību. Nu, tad mūsu rīks atvieglo visu to sadarbību. Viņi nodrošina to ārsta vai iestādes darba vidi, kas ļauj visiem tiem resursiem piekļūt un visiem viņiem sadarboties, sazināties un turēt to informāciju kaut kur pieejamu. Tā skaitā arī savu darba organizācijas informāciju. Skaidrs. Mums auditorijā ir tiešie konkurenti šajā ziņā, tāpēc jārunā tādu maigu valodu, bez liekas reklāmas. Ieslīgt, jā. Skaidrs. Jā. Un portāls pie ārsta, to gan es pats esmu izmantojis, rezervējot vizītes, īpaši Covid laikā tāds ērts risinājums tas bija. Vai ir vēl kaut kāda funkcionalitāte, ko es varbūt kā ikdienas lietotājs nezinu? Nekāda jau tur slēptā funkcionalitāte nav. Vienīgais, kad ir tās attālinātās konsultācijas, uz kurām arī var droši pieteikties. Jo portālam ir kā vienmēr divi ceļi, ies pa kreisi, ies pa labi. Jā, ir uz klātienes vizīti vai ir uz attālināto vizīti. Attālinātās vizītes ir bieži vien noderīgas. Es pats pēc pieredzes arī zinu, ka izmantoju tās attālinātās kaut kādos gadījumos, tur būdams ceļojumā ārzemēs vai vienkārši citreiz liekas, ka nav obligāti jāiet, un tad tas ir ērti sazināties, ka nekur nebraucot var ātri savus jautājumus atrisināt attālināti. Ja tur ir pieejami laiki, ir ātrāk, tuvāk, tad jau pavisam forši. Jā, mēs arī savā praksē redzam, ka telemedicīnas sektors ir tāda ļoti augoša nozara un noteikti arī Latvijā tā attīstīsies aizvien vairāk un vairāk. Un saprotu, ka arī ar portālu starpniecību jūs to kaut kādā veidā palīdzat izdarīt. Cenšamies, jā. Ceram, ka viņš kļūs arī vērtīgāks, šis servis un pieprasītāks. Skaidrs. Pieskarsimies tad nākamajam blokam par kompānijas attīstību un, protams, arī finansēšanu. Andrej, tu jau minēji, ka sākotnēji jūs ieguldījāt tos līdzekļus, kas bija iegūti iepriekšējā biznesa pārdošanas rezultātā. Un, ja nav noslēpums, lai šādu biznesu uzsākt, protams, tie bija citi laiki, ja, bet ar kādiem līdzekļiem jārēķinās, ja, cik jūs ieguldījāt kompānijām. Protams, to var neatbildēt, ja tas ir, tā teikt, sensitīvs vai personisks jautājums. Jā. Viņš ir gan personisks, gan ne tik daudz sensitīvs. To nevar laikam pasniegt par tādu atbildi. Es negribētu radīt iespēju, ka tagad tā ir atbilde par to, kas ir, tagad cik ir jāiegulda, lai attīstītu biznesu. Tas ir ļoti individuāli un katrā gadījumā un katrā biznesā tas ir citādāk. Un mūsu gadījumā droši vien tas ir starp 500 000 un 1 miljonu, kas tur bija jau tajā laikā, tajā bootstrapping laikā bija jau ieguldīti šajā pasākumā. Jā, tad, kad mēs sākām skatīties, ka laikam šitā turpināt, mēs droši vien, ka negribēsim.
jā, un nevarēs. Un droši vien jāskatās kaut kas citādi ceļi. Tu minēji mēs. Es saprotu, ka tas ir bijis tāds komandas pasākums, ja? Kopā ar tevi bija vēl citi partneri. Komandas pasākums ir, mēs sākām divatā ar partneri tehnisko, kurā uzņēmumu faktiski es biju nopircis, lai viņu dabūtu uz borta šajā komandā. Un tālāk mums pievienojās vēl trešais dalībnieks arī vairāk uz tehnisko pusi, un tad pēc tam tur drusku pamainījās tā struktūra. Bet faktiski mēs tā kā divi līdzdibinātāji mēs attīstījāmies arī tālāk. Bet finansējums bija pārsvarā mans. Kurā brīdī jūs sapratāt, ka ar jūsu finansējumu ir par maz un ir nepieciešams papildus investīcijas, un kādas uzņēmuma vajadzības bija tam pamatā? Droši vien mēs laikam jau tas bija saistīts ar to, ka jebkuram uzņēmumam rodās, kad ienāc jaunā tirgū, tad parādās klienti, klientiem ir 101 vēlme, un tad gribās viņus kaut kādā veidā apmierināt, un droši vien, ka tas bija arī, varbūt, ka tā bija kļūda, varbūt nē. Tas bija ceļš, ka mēs attīstījāmies lielā mērā mūsu klientu prasību ietekmē. Jā, un klientu prasības bija ievērojamas, mēs izstrādājām tur vairākus risinājumus, lai viņus izstrādātu, bija nepieciešami sākotnējie ieguldījumi. Jo atdevi no tirgus vismaz sākotnējā brīdī viņi nebija tik nozīmīgi, arī tas izvēlētais biznesa modelis ar abonēšanas maksām, viņš nozīmē to, ka nav tas sākotnējais licences pārdošanas darījums, kas kompensē lielāko daļu no izdevumiem, bet viņš ļauj pelnīt regulāras, bet mazākas maksas tur ilgtermiņā. Tāpēc tas sākuma posms viņš ir kapitāla intensīvs, ļoti ietilpīgs. Tad, tāds līdz uz 11. gadu jau bija skaidrs, ka šitā turpināties mēs ļoti ilgi nevarēsim. Ja? Tur būs jāmeklē kaut kāda cita risinājuma, vai nu jāmaina darbība, vai nu jāpiesaista citi līdzekļi. Jā, un kā zināms, jūs piesaistījāt sāktas investīcijas no investīciju fonda, un kā jūs uzsākāt sadarbību ar šiem investoriem, kā jūs nonācāt tieši pie šāda finansējuma, vai tika kaut kādas citas alternatīvas vērtētas? Godīgi sakot, nē, mēs laikam nebijām ļoti sistēmiski šajā gadījumā. Mēs skatījāmies uz to, protams, bankas aizdevums, tas nebija, tas nav tas formāts bankas aizdevumam, jo mums ir vajadzīgs attīstības, tas nav projekts, jā, tas ir ieguldījums uzņēmuma attīstībā ar kaut kādu iespējamo atdevi un vērtību vēlāk, tas nav bankas finansējuma formāts. Jā, laikam kaut kādus citus arī aizdevumu formātus mēs nebijām izskatījuši, mēs, tad kā likās, ka tas ir riska kapitāla formāts, un tad jāiet ir meklēt tos. Tad kaut kādu riņķi pa tirgu mēs bijām izgājuši, paskatījušies, un tad bija skaidrs, ka ir jāsāk ar to sēklas investīciju fondu, kur ir arī attiecīgām kapitāla firmām ir atbalsts no Eiropas Savienības, kad sākumā ir tas veiksmīgi jāizmanto, un tas arī bija tas pirmais, ko mēs dabūjām. Jā. Cik lielu finansējumu ieguldīja sēklas investors un uz kādiem noteikumiem? Jums droši vien bija jādod daļa no uzņēmuma? Protams, jā, tas jau ir tas spēles noteikumi ir tieši tādi, ka ja nevar pārdot tik daudz produktu, tad ir jāpārdod kaut kas no paša uzņēmuma. Un to mēs samainījām. Pirmais bija, tas rauns bija 100 000.
ja, ko mēs dabūjām 11. gadā. Un, kā jums šis finansējums palīdzēja attīstīties? Ko jūs varējāt ar šiem līdzekļiem izdarīt? Jā, mēs paralēli mēs darījām divas lietas. Mēs meklējām, gan attīstījām produktu, gan arī sākām meklēt eksporta tirgus. Jo principā bija skaidrs, ka investīciju ar Latvijas biznesa plānu neviens finansētājs nedos. Mums arī likās, ka mums ir kaut kādas, ka mums ir jāiet un jāmeklē tie eksporta tirgi, un tad mēs to arī darījām. Sākām tur apceļot un izpētīt vairākus tirgus, pārsvarā Eiropā tajā brīdī. Un jā, kaut kādus pilotprojektus mēs tur uzsākām un parakstījām tur nodomu protokolus un tā tālāk. Par to naudu mēs tik tālu bijām tikuši. Nu, un tālākais, jā, pēc tam mēs nonācām jau 2 gadu vēlāk, tad bija lielāks rauns, kur bija 2 riska kapitāla firmas apvienojušās, un tad viņas nofinansēja to nākamo raundu, kas bija 2 tranšos mums piešķirts. Jā, tas tāds interesants modelis, sindikāts. Un kādēļ 2, kādēļ, teiksim, nevarēja viens riska kapitālists vai nevēlējās varbūt? Likās pārāk riskants biznesa modelis vai liels vajadzības? Venture kapitāla asociācijas biedriem to stāstīt, es domāju, es nebūtu pareizais cilvēks, bet tā tas laikam bieži notiekās, kad viens otru pārliecina un neviens negrib būt par vienīgo. Tas ir viens iemesls. Bet otrs bija arī tas, ka viens no fondiem, kas mūsos ieguldīja, viņš izmantoja visu to kapacitāti, ko viņš varēja ieguldīt vienā uzņēmumā. Un līdz ar to nepieciešamo summu to papildināja otrs fonds, kam tā kapacitāte bija lielāka un viņam vēl nebija izmantot. Kā šiem investoriem izdevās savstarpēji sadarboties un vienoties par spēles noteikumiem? Vai viss noritēja gludi vai bija kādi izaicinājumi? Abi ir Latvijas fondi. Te man liekas, sadarbība, es nesaskatu, ka viņiem būtu bijušas kaut kādas lielas pretrunas. Ja, vismaz es nepamanīju. Man liekas, ka viņu sadarbība norisēja ļoti gludi. Un kā praktiski šāda investora ienākšana atsaucās uz kompānijas pārvaldību? Tu minēji, ka tas, kas, teiksim, iepatikās brīdī, kad izpirka savas sākotnējās kompānijas, vairs nav ne ar vienu jāsaskaņo lēmumi. Un šajā gadījumā atkal nācās atdot daļu no uzņēmuma investoram, vai kaut kas mainījās tajā ziņā? Protams, ka lēmumi ir jāsaskaņo šajā gadījumā, bet es teiktu, ka es tādu kaut kādu ļoti dramatisku spriedzi mūsu gadījumā neizjūtu. Un kas ir jautājums, vai tas ir labi vai slikti? Bet, protams, ka mums parādījās padome, kas uzrauga mūsu darbību, kur ir noteikta valdes kompetence un padomes kompetence, un ir kaut kādi jautājumi, kas ir un lēmumi, kas ir pieņemami tikai ar padomes atbalstu vai ar padomes lēmumu, jo valdes kompetencē ir kaut kādi ierobežojumi. Tādā ziņā, jā, protams, parādījās prasības pēc atskaitīšanās un tādām lietām. Tas, ko varbūt varētu, kas ir atkal Latvijas specifika, kā mazā tirgus specifika, ir tāda, ka šeit droši vien riska kapitāla uzņēmumiem ir mazāk ietekme, jo viņiem ir mazākas speciālās zināšanas katrā konkrētā nozarē. Jā, ja mēs skatāmies uz tādām lielām valstīm kā Amerika, tad visdrīzāk tur ieguldītājiem, finansētājiem ir ļoti liela pieredze, kontakti un klātbūtne konkrētajā nozarē, vertikālē un biznesā.
un viņi var pateikt, viņi var sākt diktēt, kas ir jādara. Un tas varbūt ir arī labi. Ja, mūsu gadījumā ieguldītāji, tāpat kā daudz uzņēmumu, ir universālisti. Tāpēc viņi nevar būt specializēti vienā konkrētā nozarē un to aktīvo konkrēto darbību viņi jau atstāja uzņēmumu vadībai. Tādi, kādi mēs esam, tik cik mēs paši varam izdomāt un cik mēs tur esam gudri un spējīgi, to mēs arī darām. Ja, bet tādā gadījumā mums finansētājs nav tas, kas mums pasaka priekšā. Jums ir jādara tas, un tad būs. Ja? Te ir divas puses tādā ziņā. Jā, labi, mēs paliekam gandrīz tikpat neatkarīgi, bet ar tām pašām savām spējām, ko mēs varam, to mēs darām. Ok, tad izklausās, ka tā galvenā pievienotā vērtība ir finansējums, ko jūs saņemat, bet vienlaikus saglabājat to savu privātu autonomiju un fleksibilitāti, protams, saskaņojot būtiskos lēmumus ar investoru. Un kā tu kopumā vērtē šādu sadarbības modeli un varbūt arī, kāds būtu, ņemot vērā, ka tu esi izgājis šo ceļu, kāds būtu tavs ieteikums jaunu uzņēmējiem, kas domā par to, lai piesaistītu sēklas vai attīstības finansējumu saviem uzņēmumiem? Jā, tas ir arī tāds riskants jautājums. Te ir katrā stāstā ir katrs stāsts ir vai piemērs vai brīdinājums. Ja? Tas par to, kas ir mūsu stāsts, to jūs paši lemiet. Ja? Vai tas ir piemērs vai brīdinājums, vai cik daudz no kā ir tajā mūsu stāstā. Es labāk palieku pie tā, ka es to stāstu izstāstu un tos secinājumus, lai katrs izdara pats. Tas arī nav nekas jauns. Ja mēs runājam par uzņēmējiem, tad, protams, kad uzņēmēji, kas piesaista kapitālu, viņiem ir jāsaprot un jāapzinās, ka tajā brīdī, kad viņi ielaiž kapitālu iekšā, tad viņi faktiski pieņem lēmumu un piekrīt šo uzņēmumu kādreiz pārdot. Tāpēc, ka tas ir investīciju līgumā priekšmets, tur ir tas skaidri un gaiši ierakstīts. Vienīgā izēja, to nepārdot, ir pēc tam viņu pašam nopirkt, bet par to cenu, kas ir kaut kādā veidā tirgū pamatot. Jo riska kapitāla fondam ir uzdevums vienā brīdī to uzņēmumu realizēt. Ja, tad vai pārdot kopā, vai pašam viņu nopirkt atpakaļ. Ja. Tā kā tas ir jāņem vērā. Man līdz šim tādas pieredzes nebija. Tā bija jauna pieredze, es uz viņu gāju apzināti. Bet, protams, tas ir liels lēmums un svarīgs ar tālāk ejošām sekām. Tātad, rezumējot, uzņēmējiem jārēķinās, ka ar investoru finansējumu uzņēmumu attīstīt varēs, bet vienlaikus tas būs agrāk vai vēlāk jāpārdod. Tieši tā. Tas būs tajā investīciju piesaistes līgumā, būs skaidri un gaiši rakstīts. Tad, kad būs jāpārdod, un ja vēlēsies būs pircējs, ka jāpārdod, tad uzņēmējam, līdzdibinātājiem būs savas daļas arī jāpārdod. Tas ir viennozīmīgs nosacījums. Es varbūt aizslēgšos jau līdz tādam nākamajam jautājumu blokam par pārdošanu. Pārdošana notika saskaņā ar iecerēto plānu, investīciju līgumā paredzētiem termiņiem, vai bija kaut kāds nobīdes ātrāk vai vēlāk? Investīcija līgumā kā tāds termiņš nav nosprausts, bet, protams, visiem riska kapitāla fondiem ir savs dzīves laiks un nospraustais termiņš, kas viņiem ir zināms un ko mēs arī no viņiem varam uzzināt. Bet viņš nav ierakstīts kā iekalts tur akmenī tajā līgumā. Bet, principā, jā, viņš notika pēc plāna. Tas plāns jau nav tāds, ka tagad turēt viņus tik gadus un pārdot. Tas viss ir arī no iespējām. Kurš ir tas pareizais brīdis, kad pārdot?
viņš varēja būt tikpat labi iestājies arī kaut kad agrāk, ja būtu, teiksim, tādi panākumi vai tāda tirgus situācija, kas ļautu viņu notirgot agrāk realizēt. Tas arī būtu iespējams. Ja nē, tad nostrādā termiņš, kas ir kritiskais. Nu, teiksim, kad fonds ir jāslēdz, tad uzņēmums tad viņam tiek meklēts pircējs. Par pārdošanu mēs noteikti vēl parunāsim, bet vēl turpinot par kompānijas attīstību, pavaicāšu, mums Latvijā tāds visizplatītākais finansējuma avots, protams, ir bankas, un saprotams, ka uzņēmuma sākuma stadijā ir apgrūtinoši piesaistīt banku finansējumu, jo bankas pārsvarā finansē pret nodrošinājumu, bet kā ir vēlāk, kad jūs esat attīstījušies un kad ir naudas plūsma, vai tika izmantot arī kaut kādu banku produkti, un ja jā, tad kādi, ja nē, tad kāpēc nē? Mēs nekad neesam izmantojuši bankas produktus. Mēs neesam bankas finansējumu izmantojuši vispār. Cik tas ir pareizi atkal, tagad droši vien es nemēģināšu tur analizēt 2 minūtēs, bet mums faktiski mums nekad nav bijis tāda situācija. Tad, kad mēs piesaistījām to riska kapitālu, tad mēs finansējam to savu darbību ar tiem līdzekļiem. Jā, un tas mums ir mērķis viņus tur ieguldīt un kaut ko izveidot un panākt, sasniegt kaut kādus mērķus. Bankas finansējums, ja mums būtu kaut kādi projekti, kam ir skaidrs tur, vai vismaz aptuveni skaidrs termiņš, iznākums, tad to visu var ielikt kalkulācijā, tad var saprast, jā, kur mēs samaksāsim tādus procentus, bet mēs nofinansēsim to un pēc tam dabūsim tik. Un tādā veidā tas notiek. Mums šeit tas iznākums, viņš ir tiešām ļoti nenosakāms. Ir grūti paredzēt, kas sanāk. Mums ir ambīcijas, ka mēs uzskatām, jā, mēs šo izveidosim, un tad mēs iegūsim tādu vai šādu vērtību, un uzņēmumu vērtība pieaugs. Bet tas nav tas, ko, manuprāt, var finansēt ar tādiem bankas aizdevuma formātu. Skaidrs. Vēl runājot par uzņēmumu attīstību Latvijā, un es domāju, ka ne tikai Latvijā, izaicinājums ir kvalificēts darba spēks. Un cik viegli tev, teiksim, tavā uzņēmumā nozarē izdevās piesaistīt un noturēt darbiniekus? Tos, ko mēs piesaistījām, pārsvarā mēs diezgan veiksmīgi arī noturām, bet atrast ir diezgan grūti. Jā, ja būtu vajadzīga ļoti dinamiska attīstība ar resursu paplašināšanu un lielāku piesaisti, tas ir tiešām ļoti grūti realizējams uzdevums. Un runājot par vadības komandu, tātad tu neesi bijis vienīgais kompānijas īpašnieks, ja, tad bija arī tehniskais direktors un droši vien arī citi komandas locekļi. Cik viegli vai grūti jums izdevās sastrādāties un kas bija šo panākumu pamatā? Sastrādāties nav viegli. Protams, mēs strādājam diezgan. Es ilgus gadus pazīstu savu kolēģi un biznesa partneri. Mēs droši vien esam izauguši tik tālu, ka mēs ļoti filozofiski pieņemam viens otra īpatnības vai trūkumus vai kaut kādas personībās. Jā. Bet tas arī ir droši vien tas pamats. Kaut kāds sadarbības formāts viņš ir izveidojies. Vienmēr viegli tas nav, bet viņš ir. Ja, kaut kāds līdzsvars, kur mēs tur mēģinām noturēt un attīstīt. Un pamazām kaut kas mainās, pamazām kaut kas varbūt kļūst labāks. Bet mēs arī saprotam, ka mēs esam pietiekami izveidotas personības un ka ļoti mēs visdrīzāk nemainīsimies, un tāpēc iespringt par to, ka kāds ir tur tāds vai šāds, droši vien nav jēgas.
Te mēs vairāk tādā veidā strādājam. Bet droši vien, ka ir iespējami arī citi varianti, pilnīgi noteikti, kad var mēģināt piemeklēt personības, kas vairāk atbilst kaut kādai lomai vai preferencēm. Situācijā, kad tie nav uzņēmuma dibinātāji vai īpašnieki, tad tas ir varbūt vieglāks formāts. Ne vieglāks, viņš ir tāds atvērtāks. Tā ir arī vēl viena iespēja, kuru var izmantot un skatīties. Skaidrs. Vēl pavaicāšu, darbojoties Latvijā, protams, ir jāmaksā nodokļi. Un kāds ir tavs kā uzņēmēja komentārs par nodokļu sistēmu? Tev bija iespēja to piedzīvot ilgākā laika periodā, attīstot uzņēmumu un līdz ar to arī piedzīvojot dažādas reformas, gan kad likmes tiek palielinātas, gan samazinātas. Kā tu vērtē, vai kopumā nodokļu režīms ir labvēlīgs biznesa attīstībai, varbūt tieši otrādi tam traucē, un vai ir bijusi iespēja salīdzināt arī ar citām valstīm? Jā, iespēja salīdzināt ir bijusi. Kopumā man neliekas, ka Latvijas nodokļu sistēma ir kaut kāda ļoti ļauna. Principā man kaut kāda tāda milzīga pārmetuma nav, bet, protams, darba nodokļu sloks ir ļoti liels. Viņš ir, teiksim, strādājot Amerikā, es zinu, ka ir divas krasas atšķirības, kad viens ir tās visas grāmatvedības, dokumentu noformēšanas prasības Latvijā ir nenormāli detalizētas un pedantiskas. Visi tie tur čeku atšifrējumi, rekvizīti un tā tālāk, tas Amerikā ir kaut kas neiedomājams. Tur uzņēmums pieliek kaut kādu čeku, uzraksta, kas tas ir labākā gadījumā un viss, un tad viņš tur arī aiziet līdz. Tur tā nav nekas liels, neviens tur neko neskatās, un tādā ziņā tur ir tāds arī piepūles saprātīgs līmenis, tur tiek kaut kādā veidā piemērots. Jā, šeit pie mums ir atskaitīšanās ir ļoti detalizēta, neatkarīgi no summas. Tur ir 2 eiro vai 1,5 vai kas, tur vienalga ir diezgan daudz, kas ir jādara. Tas ir viens. Teiksim, darba nodokļi Amerikā ir zemāki, bet tur parādās arī citas lietas. Tur parādās ļoti ātri parādās tā veselības apdrošināšana, kas ir klāta un kas ir arī kaut kādā veidā tur viņi jāmaksā un jāpērk un tā tālāk. Tā tur sanāk kaut kas uz to pusi līdzīgs droši vien. Ja, vienīgais, kad mums ir bieži vien tirgu joprojām darba spēkam un darbiniekiem ir pieeja skatīties uz tām neto summām uz rokām, uz rokas. Tā kā visi nodokļi nonāk uzņēmēju, darba devēja pārziņā. Ja? Tad darba devējam ir jārēķina viss arī ienākuma nodoklis, ko maksās darbinieks, lai tā kā runātu ar darbinieku par summu uz rokas. Varbūt šī praksa pamazām mainās, bet Amerikā krāsa ir citādi. Tad darbinieks maksā savus nodokļus, kas tur sanāks, tas sanāks, vienmēr runājot pa bruto summām un tā tālāk. Tāds kaut kādi ļoti dziļi komentāri par nodokļu sistēmu man nav. Tas noteikti ir atsevišķi sarunas vērts temats, bet tu minēji pieminēji Ameriku un arī minēji, ka no sākotnējā finansējuma tika meklētas iespējas attīstīties eksporta tirgos. Kā ir ar to? Vai jūs mēģinājāt kaut ko darīt arī ārpus Latvijas robežām, teiksim, nonākt Silīcija ielajā? Un kā ir šobrīd, vai bizness ir tikai Latvijā vai arī kādās citās valstīs? Vai varbūt nākotnes plānos? Sāksim ar pēdējo daļu. Šobrīd bizness ir tikai Latvijā. Tas ir tā kā gala rezultātu. Es paziņoju uzreiz, lai intrigas nav šajā ziņā. Bet pa starpu ir bijis... Mēs esam izbraukājuši un strādājuši ar vairākiem potenciāliem klientiem, gan Eiropā, Skandināvijā, Vācijā, Spānijā,
vairākās valstīs. Mēs joprojām visu laiku tur redzējām potenciālu produktam, bet ieejas barjeras tajos tirgos pārvarēt mums neizdevās. Vai nu mums pietrūka spēka, kontaktu, klātbūtnes. Ja, tur mums nesanāca. Tas viss tālāk mēs aizgājām tiešām Amerikā, kur mēs bijām strādājuši vienu brīdi un bijām izveidojuši uzņēmumu Amerikā, un kur es arī nodzīvoju 4 gadus to uzņēmumu attīstot. Uzņēmumam bija bizness un atradās, un viņš attīstījās, bet viņam nepieciešams finansējums joprojām bija ievērojamos apmēros. Un tad mēs bijām tādā situācijā, kad faktiski vietējais Latvijas fondu finansējums uz Ameriku, viņš vairs nebija nepieejams, nevarēja, man liekas, neformāta ziņā, jo Latvijas fondi neiegulda Amerikas uzņēmumos. Un tā viņš nevarēja notikties. Līdz ar to tie investori, kas nāca no Amerikas, viņiem ļoti nepatika situācija, kad lielākā daļa no uzņēmuma daļām pieder fondiem, kas vairāk neiegulda tā attīstībā. Un tāpēc tas posms arī beidzās ar to, kad uzņēmums galu galā tika pārdots, viņu pārņēma Amerikas investori, kas tālāk turpināja ieguldīt līdzekļus un pārņēma visu. Tas bija viņiem vairāk saprotams ceļš. Tagad droši vien, ka tāds formāts, kad palīdzēt nostartēt un tur kaut ko izveidot un pēc tam gaidīt, ka kāds cits to attīstīs, tas mūsu gadījumā nav nostrādājis. Skaidrs, mums laiks ir nemanot paskrējis, un es skatos, ka jau drīz mums būs saruna jābeidz, tāpēc pieķersimies tādai pašai intriģējošākai sadaļai pārdošanai. Un tāds galvenais jautājums, vai pārdošana notiks saskaņā ar plānu? Tu minēji, ka investīcija līgumā termiņa nebija, bet tomēr fondam ir savu uzstādījumu, vai tas bija īstais laiks, un līdz ar to arī īstā cena, vai kaut kas varēja būt savādāk? Vienmēr var būt kaut kas savādāk. Laiks jau bija pagājis, un tas laiks bija nepieciešams pēc fondu dzīves termiņa. Dzīves laika, ja? Tāpēc principā bija laiks to darījumu veikt. Mums bija viena pieredze ar saņemto interesi no potenciālā pircēja, kas prasīja tur kaut kādu pietiekami lielu piepūli un ilgu laiku, kamēr notika pārunas un visa sagatavošanās, un tas darījums galu galā nenotika. Un tad pēc tā darījuma jau mēs apzināti veicām organizētu procesu ar pircēju meklēšanu, un tad tas arī rezultējās darījumā. Kā tu kā uzņēmuma bijušais īpašnieks un vadītājs vērtē šo pārdošanas procesu? Tas ir viegli, grūti, kādi ir izaicinājumi? Tas ir viss viens liels izaicinājums. Tas ir pilna laika darbs praktiski. Un tas ir viens no izaicinājumiem mūsu gadījumā. Tas ir veiksmīgi tādā ziņā atrisinājies, kad tomēr mēs esam tur 2 vadītāji, kas varēja dalīt savas atbildības, bet es varētu teikt, ka no mana laika pārsvarā viņš ir aizgājis lielā mērā, tika veltīts tam pārdošanas darījumam. Ja, tajā brīdī, kad tas darījums tika gatavots un notika pie tā darbība, tad diezgan maz paliek laika jebkam citam. Un tas ir viens, un tad ir arī, protams, tas izraisa arī to nākamo efektu, kad tad ir vienā brīdī tas darījums ir noticies, un tad kaut kam ir jāmainās, jā, jo tad
priekš tā vadītāja, kas ir nodarbojies ar to pašu darījumu, tad tas ir kaut kāds, tāda svītra, jā. Bet pēc tās svītras viss atkal ir citādi. Ja, tad ir kaut kāda citā veidā jāorganizē sava darbība un arī varbūt tā darbība uzņēmumā. Ok. Vai kopumā šis te exits, izeja, šis scenārijs atbilda tavām un arī investoru ekspektācijām? Vai var teikt, ka jūs ar darījumu esat apmierināti? Mums ir darījums, viņam ir tie divi nosacījumi. Ja, tad ir tur kaut kāds bāzes summa un tad ir earn-out summa, kas vēl ir jānopelna, pierādot kaut kādus, sasniedzot kaut kādus rezultātus. Ja, un šajā ziņā mūsu gadījumā, protams, ir tas efekts, kad mums dibinātājiem tās mūsu daļas ir diezgan samazinājušās par to laiku, kad mēs piesaistījām investīcijas, un tas, protams, mazina to atdevi, ko iegūstam mēs kā dibinātāji. Jā, un īpaši tas ir jūtams arī tajā earn-out periodā, jā, jo earn-out periodā faktiski investors riska kapitāls jau sēž, neko nedara, tikai gaida, kad kaut kāda iekritīs tas, kas vēl iekritīs. Jā, tā pašā laikā mēs saprotam, ka mums tas ir kaut kas ir jādara un jāiespringst, lai to panāktu, to rezultātu un tā tālāk. Tāpēc tas ir varbūt, message tiem, kas ir no riska kapitāla uzņēmumiem. Tad, kad jūs negociējiet ar dibinātājiem, ar founderiem, tad ir, protams, ir gandarījums, kad izdodas viņus nospiest uz labākiem noteikumiem un atstāt viņiem mazāk procentu, bet tad ir jāpadomā par to, kā jūs viņus motivēsiet pēc pārdošanas earn-out gadījumā. Tas ir arī diezgan svarīgs moments. Klausītājiem kopumā ir ok. Jā, šis nav tur unikorns, bet ir ok darījums. Klausītājiem earn-outs, tas nozīmē, ka pēc kompānijas pārdošanas ir iespēja pārdevējiem saņemt vēl papildus maksājumus, tad, ja tiek izpildīti noteikti peļņas rādītāji. Ja kompānija nopelna, tad peļņas vai jebkādi viņi varētu būt. Tie ir konkrēti rādītāji, tie var būt apgrozījumi rādītāji, tie var būt peļņas rādītāji, tā var būt kombinācija, tie var būt principā jebkādi citi rādītāji. Un tas nav pēc pārdošanas darījuma, tā ir pārdošanas darījuma daļa. Ja, tad ir vienkārši pārdošanas darījums tiek organizēts fāzēs. Ja, tur pirmajā fāzē notiek tas, tur kaut kāda tāda summa, ja, un pēc tam ir nosacījumi un kaut kāds periods, kurā laikā tur var sasniegt vai nesasniegt rezultātus, un tad saņemt vienu vai otru rezultātu. Jā, mūsu gadījumā, kas bija svarīgi šajā ziņā, un kas es domāju, ka tas ir labs risinājums, ka nebija tā, ka tas earn-outs un tā summa un tas mērķis, kas ir jāsasniedz, viņš ir viens, un tad ir vai nu viss vai nekas. Jā, mēs sadalījām viņu kaut kādos graduālos milestonos un līmeņos, un līdz ar to tas veido tādu papildus droši vien motivācija arī kaut kādus soļus pa starpam sasniegt. Nav tā, ka, ja redzams, ka gala mērķis ir totāli nesasniedzams, tad viss tā vairāk nav ko te darīt. Ja? Bet ir dažādi līmeņi, pēc kuriem var tiekties. Skaidrs, Andrej, mēs esam pietuvojušies noliktajam laikam, bet es vēl tomēr pavaicāšu par nākotnes plāniem. Jūs iegādājās Everfield, kas ir strateģiskais investors un kas savā portfelī apvieno virkni dažādu IT jomas kompāniju, kas specializējās tieši uz IT kompāniju iegādi, es teiktu globāli, un orientējās uz kompānijām, kuras strādā pēc SaaS, jeb abonēšanas maksas principa. Kas ir mainījies nonākot šāda globāla strateģiskā investora paspārnē un kādi ir nākotnes plāni? Mainījies tādā ziņā, protams, katram ir
Kādam investoram ir sava pieeja, kā vadīt un kādā veidā mērīt performanci uzņēmumiem, tad ir kaut kādas metodoloģijas, kuri viņi ievieš un arī kurām mums ir jāatbilst, kas droši vien arī nes kaut kādu labumu. Bet es piebildīšu, varbūt pielabošu tevi, Raivi, tu teici, ka tas ir strateģiskais investors. Es gluži tam nepiekrītu. Tas laikam tomēr ir vairāk finanšu investors. Jo tomēr tas ir vairāk private equity formāta uzņēmums, kam ir specializācija. Jā, viņš ir finanšu investors, viņš ieguldīja software uzņēmumos ar konkrētu biznesa modeli Eiropā, un tā ir viņa specializācija. Bet viņš nav tas, kam tas ir pamat biznesa. Viņš pats nav software uzņēmums. Tas ir investīcija uzņēmums, un tas ir viņa biznesa. Ja, tajā brīdī, kad mātes kompānija savāks labi performējošu portfeli, parādīs dinamiku un rezultātus ar izaugsmu un peļņas rādītājiem, tad visdrīzāk, kad viņi varēs startēt ar savām akcijām publiskajā piedāvājumā, un līdz ar to tas būs arī tas finanšu mehānisms, kas ļaus viņam atkal tālāk attīstīties un iziet nākamajā līmenī. Bet, principā, tā ir finanšu investīcija. Līdz ar to tomēr ir liela atšķirība ar strateģisko investoru, kam ir jau savs biznesa modelis, savs biznesa formāts, un tad viss tādu jaunu iegādāto uzņēmumu vajadzētu iekļaut tajā savā plūsmā. Šeit tā plūsma ir tādā finanšu pārvaldē, varbūt kaut kādā back-office funkciju līmenī, un performances vadības un mērījumu sistēmā. Ja, tas nav konkrēti mūsu biznesa. Attīstības iespējas ir, paplašināties, meklēt kaut kādus iespējas attīstīties ne tikai organiski, bet arī varbūt iegādājoties kādus uzņēmumus šajā sektorā, citos tirgos vai virzienos un tādā ziņā tur ir labas iespējas to darīt. Skaidrs, un paldies arī par precizējumu. Ja es pareizi saprotu, tad tā situācija ir nedaudz līdzīga kā iepriekš, darbojieties ar vietējiem investoriem, kur arī faktiski ir ieguldītas finanses, bet tāda atbildība un galveno lēmumu pieņemšana joprojām ir uzņēmuma kompetencē. Ja, un, precīzi, ja tas būtu strateģisks investors, tad šis atbalsts varētu būt daudz lielāks, bet šajā gadījumā tas gluži tā nav, ja es tev pareizi saklausīju. Tas nav tas atbalsts, bet tiešām tu precīzi pateici, ka nav tik lielas tās pārmaiņas mūsu dzīvē. Ja, un es redzu arī portfelī, Everfield portfelī ir citi uzņēmumi, kas ir vienkārši īpašnieki ir pārdevuši viņu priekš viņiem. Tas ir diezgan liels solis un liels pārmaiņas viņu dzīvē. Mūsu dzīvē tās pārmaiņas nav lielas. Mums ir bijusi padome, kam ir sava kompetence un kas kontrolē valdi. Arī tā tas arī turpinās. Te ir kaut kas pabīdījies tur pa centimetru, bet nekas ļoti pēc būtības nav mainījies. Joprojām mēs vadām ikdienas darbību uzņēmumā un nosakām to, kā tas notiek. Ir kaut kāds līmenis lēmumiem vai kaut kāda specifiska rakstura lēmumi, kurus kontrolē un pieņem tikai padomi. Ja? Tā tas arī faktiski ir palicis. Citādi, tas joprojām ir mūsu gan laime, gan galvas sāpe, kādā veidā šo uzņēmumu attīstīt šajā tirgu. Andrej, paldies. Mans noslēdzošais jautājums, kā tu jūties, atceroties to, ko tu minēji, ka tev patīk darboties patstāvīgi, nevis pakļauties kāda norādījumiem. Un, šobrīd tu esi tikai kompānijas vadītājs, nevairs īpašnieks. Kā tu ar to vari sadzīvot? Pagaidām man tīri labi izdodas ar to sadzīvot. Es arī jūtu pietiekami labu respektu un tas sadarbības līmenis un formāts ar jauniem akcionāriem viņš ir labs.
Ja? Nezinu, varbūt kādreiz kaut kas mainīsies, bet šobrīd ir ok. Kā jau es teicu, ka tajā formātā nav daudz mainījies. Pārsvarā lielākā daļa ar jautājumiem viņi ir risināmi paši, un lielākā daļa ar lēmumiem tiek pieņemta mums pašiem. Kaut kas ir jāpajautā. Tas jau nav nemaz tik slikti. Šobrīd ir labi. Un prieks dzirdēt, ka ir labi. Un, es noteikti vēlu, lai tavi plāni izdodas, lai kompānijas plāni izdodas, un, protams, arī lai investoru plāni izdodas. Un ticu, ka mēs noteikti par kompāniju vēl dzirdēsim. No manas puses vēl jautājumi ir, bet, diemžēl, laika trūkuma dēļ mēs visu nepaspēsim. Un man noteikti bija interesanti. Es ceru, ka auditorijai arī. Es skatos, ka čatā nekādi jautājumi nav līdz šim uzdoti, bet, ja kāds vēlās vēl kaut ko pavaicāt, tad izmantojiet pēdējo iespēju. Tā kā, Andrej, tiešām paldies par tavu laiku un paldies par tavu stāstu. Un, patiešām prieks par šo veiksmīgo uzņēmuma attīstību, tā teikt, pilnu ciklu. No pašiem pirmsākumiem līdz veiksmīgai pārdošanai un tālākai attīstībai. Jā. Paldies, ka uzaicinājāt. Paldies par iespēju. Paldies. Un es arī gribēju pievienoties paldies teikšanai. Liels paldies tiešām Andrej par padalīšanos ar savu stāstu. Tas bija interesants gan mūsu biedriem, Latvijas privātā un iespēju kapitāla asociācijas biedriem, gan arī, protams, tiem, kas pievienojās droši vien, lai varētu mācīties, kā tad attīstīties ne tikai tradicionāliem finanšu instrumentiem, kas būtu aizdevums, bet arī ar savādākiem. Jā, es ceru, ka tas, ko jūs godīgi stāstījāt par šiem brīdinājumiem, cilvēks nenobiedēja, ka dzirdēja arī tās lietas, kas nāk labas klāt no šāda veida investoru piesaistīšanas. Un kā jau es teicu, ja ir nepieciešama lielāka informācija par šāda veida fondiem Latvijā, kas šobrīd strādā un no kuriem pieejams finansējums, tad var vērsties Latvijas privātā un iespēju kapitāla asociācijā mūsu mājaslapā lvca.lv, atradīsiet visu informāciju. Un, Raivi, paldies arī tev liels. Tiešām es domāju, ka bija ļoti jauki, tu varēji nomoderēt šo stāstu, un mēs esam brīnišķīgi iekļaujušies arī laikā. Visiem liels paldies! Gandrīz jau pavasaris. Tā kā lai visiem laba diena un arī, lai ir noderīgi tas, ko mēs šeit runājam. Paldies vēlreiz visiem! Paldies, Anita! Paldies, veiksmīgi!